Labdien, cienījamie basketbola līdzjutēji. Šodien mums ir tāda opcija, ka mēs rādīsim tiešraidē ratiņu basketbolu. Ratiņu basketbols paralimpiskais sporta veids tiek rādīts Rīgā, Tautas Daļamata pamatskolas sporta zālē. Starptautiskā ratiņu basketbola turnīra Rīga 2016 ietvaros. Un mēs pieslēdzamies sportcentrā.com otrai šī turnīra spēlei, kurā tiksies Baski Sanktpēterburga pret VF Rīga Latvija. Kopā ar jums būs komentētājs Andris Ulmanis, un es iepazīstināšu jūs ar ratiņu basketbola niansēm, ar Latvijas ratiņu basketbola aktualitātēm un ar paralimpiskā sporta veida noteikumiem, kuri daudz gan neatšķirās no basketbola noteikumiem. Ir tāda paša zāle, tāds pats laukums, tāda paša groza augstums. Ir tikai tā atšķirība, ka cilvēki spēlē un cīnās ratiņu krēslos, kur ir pielāgoti katram sportistam individuāli. Tātad VF Rīga, kas ir Latvijas izlases bāzes komanda, ir ieradusies laukuma centrā un gatavojās tātad starta sastāvs. 4. numurs Dmitrijs Rukovišņikovs, 8. numurs Kārlis Podnieks, 11. numurs Kaspars Turks, 12. numurs, laikam Elvis Urga dosies uz rezerves logu, 10. numurs Agris Lasmans, un tātad, jā, Elvis Urga 12. numurs savukārt, Baski, Neva Stārs, Pēterburga spēlēs 23. numurs Sitņikovs, 18. Laikovs, 99. Poslaņičenko, 78. Jermaļinskijs un numur 12. Pīsarevs. Tad starta centra iemetiens Baski pret VF Rīga. Pirmā bumba tiek atdota VFam. Pagaidām tur tāda neliela saķeršanās sadursme tīri tehniska bija, un tagad gaida, kad Basku komandas spēlētājs tiks pacelts no grīdas. Tas ir 99. numurs Poslaņičenko Jevgenijs. Pagājuši gadu Cēsu turnīrā, kas arī notika pagājuši gadu pavasarī, uzvarēja VFs. Tagad ātri Kaspars Turks piespēlēja Kārlim Podniekam, un ir pirmie 2 punkti. Tagad uzbrukumā dodās Baski, Sanktpēterburga. Jermaļinskis ar bumbu, atrod savu garāko vīru Sitņikovs. Sitņikovs met 2 punkti, 2-2. Nospēlēts nepilnas 40 sekundes. Kaspars Turks, mūsu vadošais saspēles vadītājs šajā turnīrā, piespēlē Lasmanam. Lasmans met garām, un savukārt Turks ir precīzs ar pirmo metienu, rezultāts 4-2. Nospēlēt minūti. Uzbrukumā Jermaļinskis. Jermaļinskis met, arī ir precīzs. Ļoti rezultatīvi sācies šis
mačs, kurā tiekas VF Rīga un Baski Pēterburga. Lasmans garām, Turks arī garām un Urga arī garām. Un bumba joprojām paliek VF-am, Turks atdod piespēli Lasmanam, Lasmans neprecīzi, bumba, atpakašā bumbu savāc Sitņikovs metri paved Pisarevam, Pisarevs Laikovam. Gros netiek skaitīts, bet gala, iemeties no gala līnijas. 3 sekundžu pārkāpums. Nē. Tur ir kaut kas cits bija, tehnisks dabas pārkāpums. Pisarevs, Jermoļinskis Abdul-Džabar stilā mēģināja iemest āķi, bet nesanāca. Tagad Turks Rukavišķiko, mūsu pašam mazākajam spēlētājam. Tālāk laikam pārdriblēts. Kļūda tehniska Kārļa Podnieka izpildījumā. Kārlis Podnieks spēlē Vācijas klubā, tagad ieradies uz tādām brīvdienām un arī tagad sezona beigusies. Turpinās gatavošanās Eiropas čempionātam, kurš notiks Bosnijā, Hercegovinā jūlija vidū. Tad B divīzijā Latvijas izlases startēs. Šobrīd pārkāpums Rukavišņikovam pirmā piezīme un uz sodametienu līnijas ir Moļinskis. Pirmais metiens garām. Otrais metiens. Tas ir precīzs. Rezultāts 5-4 vadībā Baski no Pēterburgas. Rukavišņikovs. Turks. Pusēdmi garām un bumba ir Baskiem. Pagaidām Vefs neizceļās ar īpaši tādu spēles organizāciju, tiek veiktas individuālas darbības. Un arī aizsardzībā ir problēmas, jo mums nav tādu garu spēlētāju, kā piemēram ir Sitņikovs un Laikovs. Basku sastāvā mums garākais ir nosacīt centrs Elvis Urga. Un tagad bumba atkal Baskiem. Metiens Pošpaņičenko un Jermoļinskis 7-4 vadībā. Baski +3, mums -3. Tagad Kaspars Turks ved saspēli, ved savus komandu uz priekšu. Podnieks, Turks, Rukavišņikovs. Laiks iet. Pagaidām netiek atrast kombinācija. Podnieks no pustālās ir precīzs. Kāds Podnieks. Numur 8, 6-7 tad rezultāts. Tagad Jermoļinskis. Driblē. Laikovs ir precīzs un 3 punktu handikaps saglabājās. Turks. Lasmans neuztver bumbu un uzreiz Sitņikovs to pārtver. Sitņikovs un Podniekam Kārlim pirmā piezīme. 9-6 vadībā Baski. Jāuzsver to, kad Rīgas komandai ir problēmas ar saspēli tāpēc, kad nav tieši centra spēlētāji, kuri var cīnīties groza apakšā, un šobrīd Laikovs meta, Podnieks viņam pamaisīja. Un veiksmīgi tagad Turks, Rukavišņikovs un Laikovs blokšots. Laikovs blokšots pret mūsu mazāko spēlētāju Rukavišņikovu Dmitriju, kurš spēlēja Itālijas klubā. Un tagad Urga.
Vācijā spēlē. Podnieks. Mums ir tikai ar ātrumu, mēs varam pārspēt šo komandu. 4. metiens garām Agrim Lasmanam. -3 joprojām. Laikaus. Pretestība nav, viņš dodās tuvāk grozam. Metiens garām un Urga. Nu, pārāk lēni mēs kustamies aizsardzībā un mazie Basku spēlētāji spēja paņemt mūsējos, kā saka, uz izbrīnu. Tā rezultātā joprojām vadībā ir Pēterburgas komanda. Tagad Turks, Podnieks, Lasmans. Lasmans virzās uz priekšu. Podnieks. Vienīgais Kārlis Podnieks šobrīd 100% gūs punktus no metieniem un minūtes pārtraukumu. Pie rezultātā 8-9 pieprasa VF Rīga. Spēles organizācijā spēcīgāki šobrīd ir Baski un arī rezultātā +1. Katrā ziņā mūsiem jātiek galā ar to pirmās spēles stresu. Ir jāpaņem organizācijas saspēles vadītājiem Kasparam Turkam mūsu sevi un jānomierina tieši uzbrukuma situācijās spēlētāji. Šobrīd mēs redzam gan Basku komandas, tagad atkal Vefu, Aigars Miklaus, komandas, teiksim tā, menedžers un arī šobrīd trenervietas izpildītājs, jo Latvijas izlases treneris Raimundas Biginskis atrodas vēl savā darba zemē Vācijā, kur pelna arī iztiku un līdzekļus par profesionālu ratiņbasketbolu spēlēšanu. Tagad Baski dodas uzbrukumā. Jermuļinskis. Pēcīs piespēja Sitņikovam. Sitņikovs met un Urga savāc atlēkušo bumbu. Turks. Izslīd kā mazi caur sviestu, bet diemžēl aizmet garām. Kaspars. Tagad ir Moļinskis. Sitņikovam. Sitņikovs avantūrisks metiens un Urga ir atlikušās bumbas. Pie atlikušās bumbas ir pirmais. Turks. Lasmans. 8 sekundes netiekam pāri un līdz ar to kļūda. Tāpat kā klasiskā basketbolā ir jāpārvar laukuma centra līnija pēc ilgāk kā 8 sekundēs. To mēs nespējam izdarīt. Baski nopresingoja mūsu komandu. Jermuļinskis bez pretestības. 7. viņa punkts. 11. komandai. 11-8 vadībā. Joprojām Baski. Pirmā ceturdaļa VFam pagaidām neveiksmīga. Bet uzsveru nav tādas spēles organizācijas. Labi, kad ir Kaspars Turks, kurš met trīnīti un rezultātā 11-11, kad nospēlētas gandrīz 7 minūtes. Pirmā ceturdaļā pirmo reizi Vefiņš, otro reizi noķer Baskus. 11-11. Tagad Sitņikovs. Sitņikovs bez pretestības, bet aizmet garām. Turks pirmais pie atlākušās bumbas. Tagad kļūdās Rukavišņikovs. Laikos viņam atņem bumbu. Jermuļinskis. Drībls. Aiziet garam Urgam. Jermuļinskis groza apakša. Un ne. Atkal Abdulģabara āķis neiet cauri. Turks. Tagad ātri jāpāriet centram. To izdara Rukavišņikovs. Sagaida Turku. Turks. Lauzās līdz grozām. Un diemžēl ir piezīme Laikovam, bet Turks netrāpīja 2 punktu metienu, tad būtu 2 punktu sodu, tagad tikai vienkārši sodu metienu. Lasmans ir atpakaļ ar Laikovu un Podnieku palīdzību savā
savā cīņas aparātā, ratiņkrēslā. Nostājās uz sodmetienu līnijas. Kaspars sakārto savu amunīciju. Viņš spēlē profesionāli šogad Vācijas klubā. Pirmais metiens. Diemžēl garām. Otrs metiens arī garām. Nu, es domāju, ka ar katru spēli Kaspar turka rezultāti uzlabosies, jo viņš ir tomēr tā izteikti VF Rīgas komandas punktu mašīna. Jādarbojās ir precīzi un punktuāli, bet, lai tā būtu, tad ir nepieciešams, ietrenēt metienu. Tagad Rukavišņikovs ātri Podniekam, Podnieks un groza, 2 punkti. Rezultātā 13-11 VF izvirzās vadībā. Tā pusi mierīgi, 2 minūtes pirms ceturtdaļas beigas. Tagad Sītņikovs saņem precīzi piespēli no Jermoļinska un rezultāts 13-13. Minūte 40 spēlēt pirmajā ceturtdaļā. Turks piemērījās 3 punktu metienam, nemeta tomēr. Nav centra un Lasmans tagad neuztver bumbu ar pirmo pieskārienu, tad ar otro un piezīme Laikovam pret mūsu pieredzējušo Agru Lasmanu, kurš šogad piedalās Nevski Aljans Eiropas kausu spēlēs, bet šodien Leonīds Filātovs, Nevski Aljans prezidents atļāva spēlēt Agrim tagad savā dzimtajā komandā, VF Rīga vai Latvijas komandā. Pirmais sodametiens ir precīzs, 14-13 vadībā VFs. Otrs metiens nav precīzs. Un tad Agris Lasmans varēja spēlēt, piedalīties Latvijas komandas sastāvā šajā turnīrā Rīgas kausa 2016. 7. tradicionālajā ratiņbasketbola turnīrā Latvijā. Jermoļinskis, Slaničenko, metiens garām un Podnieks savāc atlikušā bumbu. Turks, Lasmans. Lasmans Podniekam, Podnieks atpakaļ Lasmanam un Lasmans izprovicē uz piezīmi Jermoļinski. Kā rezultātā 2 sodmetieni jāizpilda Agrim Lasmanam. Pirmais metiens. Garām. Otrais metiens. Diemžēl arī garām. Jermoļinskis driblē. Meklē partnerus. Laiks līdz ar Svilpī par uzbrukuma laika beigām. Sītņikovs meta, bet bija neprecīzs. Un tur nokļūdījās Podnieks. Līdz ar to gaidām uzbrukumu un Baskiem. Baski bumba skāra, man liekas, Podnieka ratus un izgāja autā. Ratiņu basketbolā galvenā pozīcija ratiem. Atšķirībā no basketbola, kur galvenā pozīcija kājām. Un tagad Lasmans kļūdās. Kāpēc tādā veidā baidzēja atkal nokļūdīties? Un līdz ar uzbrukumu beigām 15-14, 2 punktus guva Laikovs. Un
pusminūte, atvainojiet, minūtes pārtraukums. Vēfiešiem bija kā jau tas spēles nianses, spēles ritms noķerts, bet tagad divas tādas kļūdas, gan uzbrukumā, gan aizsardzībā, un rezultātā 15-14 vadībā ir Baski no Sanpēterburgas. Tā rezultātā, es ceru, ka Vēfs atvērsies tā pilnībā otrajā, un trešajā un ceturtā ceturdaļā. Pagaidām daudz kļūdu ir tieši metiena izpildīšanā un arī uzbrukuma veidošanā, jo netiek tā ātri pārvarēts Basku aizsardzība. Līdz ar to šobrīd gan Aigaram Miklā un gan Aivaram Konopackim, mūsu pieredzējušiem ratiņu basketbolistiem, ir ko pateikt saviem komandas biedriem, kas ir uz laukumu. Tagad, cik es saprotu, Bērziņš nāks Urgas vietā, visticamāk. Vajadzētu būt Ansis Bērziņš no Alūksnes novada. Jaunlaicinē viņš dzīvo. Baski savukārt norganizē savu aizsardzību pret Vēfu. Tātad laukumā dodās numur 7 Ansis Bērziņš. Viņš nomaina Kārli Podnieku. Kārlis Podnieks noteikti atpūtīsies. Nē, es atvainojos. Tātad Urga, Bērziņš, Blasmans Turks un Rukovišņikov nomaina. Rezultātā Jermoļinskis tiek līdz grozam. Tuvāk tiek Sitņikovs. Sitņikovs aizmet garām un Podnieks kārtējo reizi ir atlikušās bumbas īpašnieks. Lasmans. Tagad ātri vajadzētu. Jā. Bērziņš tiek augšā. Rīt spēles otrā ceturdaļa, rezultāts 16-15 vadībā Vēfs. Jermoļinskis. Palaiž viņu brīvi Podnieks, bet labi, kad aizmet garām. Un Podnieks, Urga. Nebija kur dēties Urgam. Kontakts bija pret aizsargājošo spēlētāju un bumba bija jāizmet autā. Urga, Dobelnieks, bet pagājušo sezonu aizvadīja Vācijā pirmo reizi, tiekot profesionālā ratiņu basketbola klubā. Kā tad tā, teiksim, ļoti viegli tika Jermoļinskis līdz grozam. Labi, kā aizmet garām. Tagad Bērziņš. Bērziņš, Lasmans. Pagaidām Agrim no 5 metieniem neviens nav iekritis grozā. Jermoļinskis. Spēle uz mājiņu iznākošam Boļšakovam. Un Boļšakovs uzreiz atzīmējās ar precīziem 2 punktiem. 17-16 vadībā Nevskī. Nevastārs Baski no Pēterburgas. Lasmans, Podnieks, Lasmans. Pagaidām Agrim nav vēl tā sausā pulvera, kas saucās punktu gūšanas iespējas ir, bet izmantot viņas netiek. Tagad Skielāns 4. reizi mēģinās un viss reizes bumbu gan savāc atlikušo bumbu, bet garām. Tagad Sitņikovs no 3 punktu līnijas garām un veiklais Bērziņš ir pirmais pie bumbas. Tagad Urga,
Turks. Nu, pret Urga 12. numurs pārkāp noteikums Pisarevs. Urga varēs izpildīt 2 sodmetienu līnijas. Tikai jātiek atpakaļ uz ratiem. Elvis Urga nostājās uz sodmetienu līnijas. Pirmais metiens. Garām. Otrais metiens. Tas ir precīzi. Elvin pirmais punkts komandai 17. Sitņikovs groza tādas ideālas pozīcijas, bet aizmet garām. Turks savu atlākuša bumbu, bet atkal pasteidzās un atkal zaudēja. Vai zaudējām to uzbrukumu momentu. Tagad Podnieks, viņam pretī Laikaus, slaida auguma spēlētājs nokrīt. Gan jau tiks atpakaļ tiek, bet Podnieks Lasmanam. Lasmans Podniekam, Bērziņš, Lasmans. Nu tad beidzot no 7 metieniem. Pirmais precīzais Agrim Lasmanam un 19-17 VF Riga izvirzās vadībā. Spēlē pret Baski Pēterburga, Krievija. Ir Moļinskis. Laikaus. Ir Moļinskis. Sitņikovs garām. Lasmans savāc atlākušā bumbu, bet uzreiz pret viņu pārkāpt noteikums Baļšakovs. Baski cenšas ļoti presingot mūsēs uzreiz pēc atlikušās bumbas savākšanas, un tas pozitīvi nostrādā Turks. Turks 3 punktu līnijas metiens, bet garām. Un bumba tiek viegli Baskiem no Pēterburgas. 6 minūtes jāspēlē vēl otrajā ceturdaļā. 19-17 vadībā Veps, Sitņikovs. Tā negribīgi paņem bumba. Grozā sevi un 19-19. Turks. Podnieks laužās sodlīnijā, tagad Urga. Saņem no groza apakšas un aizmet garām Elvis. Podnieks. Turks. Podnieks. Pirmo reizi arī Kārlis Podnieks kļūdās, diemžēl rezultāts paliek nemainīgi. 19-19. 15 jāspēlē otrajā ceturdaļā. Rīgas kausa 2016 ietvaros tiekās VF Riga Latvija. Nevastārs Baski. Sanktpēterburga, Krievija. Podnieks aizmet garām. Ātrā uzbrukumā neizdevās, jo viņam visu laiku maisīja Laikaus. Tagad ir Moļinskis. Drīblē. Ierīgi Sitņikovam. Un nav kas viņam aizšķeros tikai savu neprecizitāti. Otrais. Trešo reizi atkal neprecīzi. Ceturto reizi atkal neprecīzi. Piekto reizi atkal neprecīzi. Un pienāk Boļšakovs. Un uz 2 punktus. Nu, redziet, ko nozīmē ratiņu basketbolā, kad ir gara auguma un ar garām rokām spēlētājs, kad var 5 reizes mest un ar 6. reizi iemest. Tagad +2 ir Baskiem no Pēterburgas. 4-19 līdz 2. ceturtdaļas beigām.
teiksim, tāda maz rezultatīva spēle, bet galvenais jau, ka maz rezultatīva tā ir tieši no VF Rīga puses. Vajadzētu to tēmekli un to precizitāti uzlabot. Tagad ātrā uzbrukumā tur ir tomēr Kaspars ar savu salīdzinoši nelielu augumu ratiņu basketbolā, tam ir savāds atlikušā bumbu. Un tagad izmet galautu, Podnieks. Lasmans rāda, kur nostāties Bērziņam. Elvis nenoturēja tā stingri, kā nepieciešams ratiņu basketbolā. Ja tu esi noķēris bumbu, tad viņi jātur. Un tad pēc situācijas jāpaskatās, kas notiek. Tālāk Podnieks apgāžās, nedaudz viņam jāpalīdz. To palīdz Jermoļinskis no aizmugures paceļ viņa ratus. Redziet, tajā situācijā, redziet, ka tomēr cik ratiņu basketbols ir pašaizliedzīga vīru cīņa, kad viņiem ir jāvada šis tehniskais aparāts, kas sauc par ratiņkrēslu, un kurš nevienmēr pakļaujas. Tagad atlikušā bumba atkal pie Turka. Turks Lasmanam. Lasmans Turkam. Turks, cik viegli izgāja cauri un precīzi. Kaspars Turks. Lieliski tika galā ar saviem ratiem un izslīdēja cauri diviem aizsargiem Basku, bet Jermoļinskis turpina gūt savus punktus. Viņam 9. komandai 23. 23-21. Vadībā Baski, Nevastārs Peterburga, Krievija pret VF Rīga. Tagad Kaspars Turks. Īsti nav kam atdot. Tālu nogroza Urga. Urga savam saspēles vadītājiem Kasparam Turkam. Diemžēl arī Kasparam ir metiens garām. -2, 2:29 jāspēlē. Ar ratiem apgāžās Jermoļinskis, bet ātri ar komandas biedra palīdzību tiek atpakaļ. Un Sānauts, Jermoļinskis, Sitņikovs, Pīserevs. Aizmet garām. Lasmans savāc atlikušo bumbu. Tagad Podnieks. Podniekam kaut kam ātri jāiedod. Labi, pārējām 8 sekundēs pāri un sots uzbrukumā. Lasmans sots uzbrukumā. Joprojām Befs nevar noķert to spēles niansi, kurā varētu tā nopietni vadīt šo spēli. Joprojām ir tāda haotiska darbība, bet to var saprast, jo reāli gara auguma spēlētāji mums nav, un līdz ar to ir jāspēlē ātri. Bumbai jākustās ir pa perimetru, bet pagaidām nesanāk tā, lai varētu atklāties it kā salīdzinoši maz auguma, bet ātrāk spēlētāji mūsējie pret Baskiem no Pēterburgas. Šobrīd ir tāda līdzvērtīga cīņa, un tikai tad, ja mūsēji uzlabos savu metienu precizitāti, varēsim cīnīties par uzvaru, jo procentuāli 80% ir Podniekam, 0% ir Urgam, 10% ir Lasmanam, un Turks ir metis 40%. Pat mazāk, 33%. Kaspars Turks ievada bumbu. Nē. Tad Kārs Podnieks no sāmlīnijas. Tad spēli tiesā starptautiskās kategorijas tiesnesis ratiņu basketbolā Armāns Igners, un viņa palīdz Girts Boks nacionālā kategorija. Tagad metiens atkal neprecīzs VFam. Jermoļinskis. Precīzi Pīserevs. Pīserevs met pirmais garām, otrais garām. Bolšakovs savāc arī garām. Cik tad var? Lasmans savāc atlikušo bumbu. Atdod Turkam Bērziņš. Bērziņš ar acīm atrod Lasmanu un arī atdod bumbu viņam.
Minūte 30 jāspēlē otrajā ceturtajā. Podnieks! Precīzi! Kārlis Podnieks. Pagaidām rezultatīvākais komandā 10 punkti. Rezultāts neizšķirts 23-23. Nu, tagad jānotur aizsardzībā. Aizsardzība. Pirmais un primārais šobrīd referīgai šajā momentā, šajā spēlē. Rīgas kausa 2016 spēlē. Minūte un 3. Ciņikovs met garām. Podnieks atlēkušā bumba. Podnieks. Urga. Urga atkal garām. Jā, nu, redzat, cik Krievu dziesmā par hokeju dzied, kad gļēvuļi nespēlē hokeju, tad tepat var teikt par ratiņbasketbolu, kad gļēvuļi nespēlē ratiņbasketbolu, jo, nu, viņš ir traumatisks, sāpīgs, krītam citreiz no ratiem ārā, citreiz jātais kūleņi ar visiem ratiem, nu, kad Elvis Urga sakārto savu inventāru un ir gatavs. Ģirts boksā dod bumbu Pisarovam. Pisarovs ievada no galīnijas. Jermoņinskis. Basku punktu līderis pirmajās divās ceturdaļās. 35 sekundes. Laikaus un Urga saņem personisko piezīmi. Gros netiek skaitīts. Laikaus. Tātad, nē, sodmetieni netiks izpildīts. Ciņikovs saņem bumbu ļoti tuvu grozam, bet neprecīzs. Urga savās atlikušā bumbu un bumba arī paliek Vefam. Podnieks. Nu, Turkam pašam jāiet, jo visi pārējie spēlētāji ir nosekti. Viņi darbība ir ierobežota 15 sekundes līdz otrās ceturtdaļas beigām. Kaspars mazliet nesavaldīja bumbu. Tagad Lasmans. Lasmans kārtureiz met garām. Un tomēr. Līdz ar to otrā ceturtdaļa noslēgusies. +2 Vefam. Tiksimies nedaudz vēlāk.
Esam atpakaļ starptautiskā ratiņbasketbola turnīrā Rīgas kausa 2016. Turnīra ietvaros otrā spēle. Baski. Nevas Stars, Sanpēterburga, Krievija pret VF Rīga, Latvija. Rezultāts 27-25. Vadībā Befieši. Tagad Kaspars Turks uzbrukumā tiek apturēts. Ātri atpakaļ ratos. Rukovišņikovs atgriezies. Tad sastāvā Podnieks. Podnieks met diezgan tālu distants. Bet ir precīzi, kā jau teicu, Kārlis ir rezultatīvākais VF Rīgas sastāvā. Viņam jau ir 12 punkti gūti. Tagad Jermaļinskis. Laikam tad tiek bumbādot VFam. 3 sekundžu pārkāpums. Un priekšdodās Turks. Saspēlējās ar Podnieku. Mūsu sastāvā tad 11. numurs Kaspars Turks, 10. Agars Lasmans, 4. Dmitrijs Rukovišņikovs, Kārlis Podnieks numur 8 un Elvis Urga numur 12. Savukārt Baski Nevas Stars. Šobrīd punktus gūst Poslāņičenko, numur 99, Jermoļinskis 78, 23. Sitņikovs, Laikovs 18 un – 23. Sitņikovs. 2 punkti Poslāņičenko, vēlreiz 2 punkti. Nepiedodiet, Jermoļinskis ļoti tāds aktīvs spēlētājs, kuram jau ir gūti 11 punkti un rezultātā 31-29. Vadībā VF Rīga +2. Lasmans sadod Podniekam. Podnieks dodas iekarot Basku grozu. 3 punktu metiens, diemžēl neprecīzs. Viņam nevajadzēs teikties, droši vien vajadzēja pameklēt kādu kombināciju, taču, kas izdarīts. Laikovs. Poslāņičenko. Metiens garām. Tagad Podnieks. Pa ilgu un Laikovs viņam nozog bumbu. Tā, presings attaisno savus mērķus. Šie līdzekļi un nogroza apakšs. Poslāņičenko 2 punkti. Rezultāts nešķirs 31-31. Bija tāda nedaudz pārsvars, bet tagad atdevām investīvu un tagad tā rezultātā atkal ir jācīnās par vadību šajā spēlē. Turks. Nomāna, bet pagaidām kustība nekāda tālāk nenotiek. Lasmans un viņi Laikovs noblaķē. Blokšots. Aizsardzībā. Ir Moļinskis. Baski dodas priekšu. Sitņikovs nogroza apakšas. Viņam 10. punkts, komandai 33. un -2 jau VFam. Jāsapurinās zēni, jo tāds bija komfortabls +4, tagad ir -2. Podnieks. Nekustamies. Urga uz vietas stāv un laiks 4 sekundes. Podniekam būs jāiedod Turkam. Turks met ātri, bet garām. -2 joprojām. Nav kam dot. Jā, pilnīgi piekrītu Kasparam Turkam. Nav kam iedot piespēle, visi ir nosekti. Tā.
tur apstājušies apkārt tiesnesim Ģitam Bokam visi basku spēlētāji un ieskaidro. Savukārt Armands Imers, pieredzējušākais tiesnesis mūsu ratiņu basketbolā, šobrīd izskaidro savam jaunākam kolēģim, kā tad īsti jādara. Nu, bumba tiek atdota Befam. Un Kaspars Turks to ievadīs no sāna līnijas. Nu, arī sienas palīdz Befam, bet pašiem arī kaut kas jāizdara. Kā saka, ceri uz cita, bet arī pašam ir savs groziņš jāiemet. Un tagad Lasmanam, cik es sapratu, piezīme. Bumba tiek atdota Baski komandai. Tagad Laikovs nogroza apakšas un draudīgi jau -4. 31-35. Lasmans Turkam. Turks. Virzās pa labo uzbrukumu pozīciju. Atrod Lasman. Lasmans met. Bumba iet grozam secen, bet sots 99. Poslaņičenko. Un minūtes pārtraukumu pieprasa Vefs, jo -4 pirmkārt spēles zīmējums ir pazaudēts. Nu, te mēs redzam Armandu Imeru un Ģirtu Boku, šīs spēles tiesneši. Apspriežās, kāda tā situācija bija tajā strīdīgajā momentā, par kuru bija ļoti neapmierināti Pēterburgas basku spēlētāji. Savukārt Baskim kāds ļoti, nopietns treneris un nopietna attieksme puspinūtes pārtraukumā no Andreja Makēva puses. Uz īsu brīdi redzējām mūsu komandas līderi Kārli Podnieku, kurš tiešām izceļās ar labu precizitāti šajā spēlē. Nu, pārējie, ja varētu uzlabot vismaz par kādiem 10-20% savu rezultatīvitāti, tad mēs varētu arī būt pārliecinošāki šajā spēlē, bet šobrīd esam zaudētāji iedzinēja lomā. Un beidzies minūtes pārtraukums. 5 minūtes nospēlētas un 5 minūtes 8 sekundes paliek spēlēt trešā ceturdaļā. -4, 31-35. Rīgas kausu 2016 ietvaros tiekās Baski Nevastārs Sanktpēterburga, Krievija un VF Rīga. Lasmans, pirmais sodametiens garām. Otrais sodametiens. Arī tas strīdos secen, bet pats Agris dabūna atlikušo bumbu un atkal zaudē. Nu jā, kaut kā tā. Nu, nepārliecinoši. Varētu teikt, izskatās Vefs pagaidām, bet tas ir saprotams, cilvēki sabraukoši no dažādiem klubiem. Treniņu nometnes kā tādas pirms šitā turnīra īsti nebija. Tāpēc cerēsim, ka turnīra gaitā Vefs iespēlēs, mēs redzēsim ātru un rezultatīvu spēli. Savukārt te Podnieks veikli atņem bumbu. Tagad vajadzētu virzieties, kamēr ir tāds skaitliskais vairākums mākslīgi izveidots. Rukavišņikovs. Precīzs Ģima. Ģimam pirmie punkti. Savukārt Kasparam Turkam otrā rezultatīvā piespēle 33-35 un līdz ar to arī basku spēlētājs tiek pacelts no grīdas Poslaņičenko. Bet mūsēji izmantoja skaitlisko vairākumu ar gūto grozu un 2 punktiem. Rezultātā 33-35. Ir Moļinskis garām. Palīdzēt vajadzēja, mazliet paslinki mēs tur darbojamies atlikušo bumbu savākšanā un līdz ar to labi, kad Lasmanam tika dota otrā iespēja, kad viņš iet līdz grozam. Tātad reiz garām.
Posleņčenko pret Rukovičņikovu. Rukovičņikovs viņam traucē. Tagad Pīsarevs un 3 sekundžu zonā pārkāp Laikovs. Bumba tiek atdot Vefam. Jāsāk izmantot tās iespējas, kas mums tiek dotas, kad kļūdās Baski uzrukumā un kad arī tiesneši mums tīri pēc noteikumiem palīdz. Tagad nesaprotam, kāpēc Turks aizmet garām un met tā avantūriski, rezultātā 33-35. Joprojām vadībā Baski un aizmet garām pirmo metienu, bet otrais ir precīzi. Sitņikovs 37-33 vadībā. Baski Pēterburga, Krievija pret VF Rīgu. 3 minūtes jāspēlē ir 3. ceturdaļā. Tagad Podnieks, Losmans. Atvainojiet, Turks vēl mēģināja trāpīt, bet pret viņu noteikuma pārkāpums. Un 2 soda metieni. Pirmajā spēles daļā Turks abas soda metienas aizmet garām. Tagad pirmais ir precīzs. Otrais ir garām. Un arī atlikušo bumbu savāc Baski. Tagad ir Moļinskis. Posleņčenko. Nokrīt. Mēģināja šobrīd bumba pie Vēfa un atkal ir iespēja vairākumā. Rukovičņikovs. Turks. Met garām Podnieks atlikušā bumba. Podnieks. Turks. Un tad, kad nokļūst bumba pie Baskiem, tad tiek piecelts Posleņčenko. Kas par Turks neapmierināts ar savu veikumu. Jāsaka, godīgi ir tā, kā ir. Kas par komandas līderis ir aizmetis 11 metienus garām. Ir Moļinskis. Jūta bumba, Posleņčenko. Posleņčenko met garām. Turks savāc atlikušā bumbu, bet atkal visi piebloķēti mūsējie. Tagad Rukovičņikovs. Ģima. Kāpēc tā? Pasteigušies atkal kārtu reizi mūsējie un Posleņčenko. Sitņikovs. Labi, kad neizmanto savas iespējas arī Baski, joprojām mīnus 3. Urga. Kam? Saķer galvu viss mūsu soliņš. Gan labi, kad Turks pārtver bumbu un īsti izvietoties nav kam. Minūte 15 jāspēlē 3. ceturdaļā. Lasmans, Urga. Bez komentāriem. Sitņikovs. Pēdējā minūte sākās 3. ceturdaļā mīnus 3. Esam iedzinējos. Izlaiž cauri Jermoļinski un viņš jau savu panāk. Plus 5, 39, 34 Baskiem Sanktpēterburgas Krievijas komandai pret VF Rīga Latvija. Tagad Podnieks. 40 sekundes līdz 3. ceturdaļas beigām. Podnieks nostājās pozīcijā, ko viņš parasti izmanto, un tā arī ir. Kārlis samazina rezultātu līdz mīnus 3. Bet ar to ir pagaidām pa maz. Lasmans saņem personisko piezīmi. Vai būs jāmet sodi? Nē, no sāna līnijas. Tagad uzbrukumā joprojām Baski. 12 sekundes paliek līdz ceturtajai. Un Sitņikovs tagad 8, 7, 6. Bet nebūs iespēja mūsiem pāriet pāri centram. Jā. Ir, bet līdz ar to
41-36. Vadībā ir Baski. Atgriezīsimies pēc pārtraukuma. Esam atpakaļ Oskara Kalpaka tautas Daļamata pamatskolas sporta zālē. Rīgas kausa 2016 ietvaros, otrā spēle. VF Rīga pret Baski Neva Stars Sanktpēterburga, Krievija. Rezultāts 36-41 plus 5 Krievijas komandai. Pēterburgas VFam joprojām trūkst precizitātes metienos. Atlikušās bumbas savu, tātad ir diezgan līdzīgi, bet ir arī kļūdas. Pārķertās bumbas mums tikai viena, Pēterburgai jau 6. Un tas izskaidrojās ar to, ka Baski ļoti presingo rīdzinieks tieši viņu aizsardzības zonā. Tagad ir Moļņinskis metiens garām. Bērziņš paņem atlikušo bumbu. Bērziņš, laba piespēle, Lasmans. Agris, neizdodas Sitņikos, viņam bija priekšā kā mūris. Tagad Podnieks, 2 punktu metiens. Neveiksmīgi, Kārli Mari nekrīt vairs. Viņš gan ir rezultatīvākais spēlētājs laukumā VF Rīgas sastāvā, 16 punkti un 3 sekundžu zonas pārkaukums mums izglābi. Tā rezultātā -5 paliek. Zēni turam īkšķus par to, lai VF Rīga saņemās, rodās precizitāte un galu galā šīs pirmās spēles rezultāts būtu labvēlīgs VFam. Podnieks. Turks garām. Vēlreiz Turks. Lasmans. Turks. Lasmans kļūdās. Līdz ar to pret tukšu grozu izbraucis ir Moļņinskis, plus 2, 43-36. Minūtes pārtraukums, VF Rīga, -7 jau. Tas ir lielākais pārsvars, kāds ir bijis Baskiem šajā spēlē. Jā, ir varbūtība, kad tagad savu metienu uzņemsies Kaspars Turks, vai 3 punktu vai 2 punktu metienu, jo tāpēc, ka šobrīd nav varianti, ir jānostrādā pirmkārt aizsardzība, un otrkārt vēl ir jāgūst rezultāts punkti, lai varētu noķert atrāvušos Basku komandu. Redzam, VF Rīgas soliņš ir nedaudz nomākts, bet tajā pašā laikā vēl jau risinājums ir 8:44 vēl jāspēlē 4. ceturtdaļā, jānoķer un jāapdzen Baski. Tas ir tas, ko pasaka gan Aigars Miklāvs, Ratiņbasketbola federācijas izpilddirektors, gan arī pieredzējušais Aivars Konopāckis, kas jau dažus gadus arī strādāja par Latvijas izlases treneri. Redzēsim, kāds būs risinājums uzbrukumā. Tālāk Podnieks, Turks. Tālu, bet šobrīd Podniekam
Kārlis mēģina izvirzīties savā mešanas pozīcijā, bet īsti nesanāk, 8 sekundes uzbrukumā paliek. Tagad Elvis Urgā. Pret viņa piezīmi, bet Elvim joprojām rezultavitāte Sailītē ir 0. Aizmesti garām 6 metieni. Nu, tagad no soda metiena līnijas Elvis ir trāpījis vienīgo savu punktu. Paskatīsimies. Pirmais metiens precīzi. 37-43. Otrais metiens neprecīzs. Arī atlikušā bumbu savāc Baski. Tagad ir Moļinskis. Laikovs. Staņičenko. 3 sekundžu pārkāpums kārtējo reizi ir Baskiem. Tagad Kaspars Turks iemetīs no sāna līnijas. Nādok Kārlim Podniekam, mūsu komandas līderim šajā spēlē. Podnieks, Turks. Podnieks veiksmīgi atbloķē spēlētājs. Turkam ir teritorija, bet neprecīzi piespēle. Un arī Lasmans neuztver. -6, 37, 43. Uzbrukumā Baski. Poslaņičenko. Precīzi Sitņikovam. Sitņikovs kā tornis paņem met, bet Urga ir ātrāks atmekuša bumbu savākšanā. Tagad Turks. Lasmans, jāizmanto. Agrī. Diemžēl Agris Lasmans no 11 metieniem trāpījis tikai vienu metienu no spēles. Jā, līdz ar to arī tāpēc tie punkti BFam nekrājas un pārsvars joprojām ir punktu ziņā Baskiem plus 6, 43, 37. Ir Moļinskis. Jādod Sitņikovam. Sitņikovs no groza apakš. Pirmais metiens secen, otrais precīzs. Ko tu garām padarīsi, jā? Tātad ratiņu basketbolā tā ir prioritāte, kad jābūt komandā vismaz 1-2 gariem spēlētājiem, kuri nostājās kā torņi tuvāk grozam un var darīt ar bumbu, ko grib. Tagad Podnieks Urgam. Tad Urga beidzot no spēles Elvis arī gūst pirmos 2 punktus. Rezultātā 45-39. 6 punktu starpības saglabājās. Baski uzbrukumā. Ir Moļinskis. Aizmet garām un atlikušā bumbu savāc Kārlis Podnieks. Lasmans, jāsaka godīgi. Avantūriska spēle mūsu izpildījumā. Bērziņam pirmā piezīme. Ir Moļinskis. Veido uzbrukumu, ilgi ar bumbu. Pacietīgi. Atdod savam garākam spēlētam Sitņikovs. Sitņikovs no tās pozīcijas, kur viņš bieži vien trāpi, bet tagad garām. Podnieks atlikušā bumbu. Un sots Sitņikovam. Nav kam atdot Kārlis. Pēc Kārļa lūpām var nolasīt to momentu, kad nav kam atdot bumbu. Un tagad bez pretestības. Viņš gan parāda Podnieks, ka viņam uzsit par rokām. Tagad atdot Turkam. Turks. 5:50 jāspēlē 4. ceturdaļā. Kaspar, cerības uz jums ar Podnieku, kad jūs varēsiet Sitņikovs, man liekas, dabūt vēl vienu piezīmi.
Jā, un līdz ar to bumba tiek ievadīta no gala līnijas. No sālīnijas to izmetīs. Piešķirs spēlētājiem starptautiskās kategorijas tiesnesis Armands Īmērs. Un tagad Kaspars Turks driblē, 3-punktu metiens. Kā jau es paredzēju, kad vienīgais, ja Kaspars Turks varēs un spēs paņemt iniciatīvu uz sevi, tad varētu izlīdzināt rezultātu un arī izvirzīties vadībā VFS Rīga. Rezultāts 42-45, kad jāspēlē 5-37 un 2 daļas. Ceturtdaļā. Baskī, Nevas Stārs, Pēterburga. Krievija virzās uzbrukumā. Poslaničenko. Pasīva darbība. Metiens garām un pats savāc atlikuša bumba. Laikovs un Turkam blokšots. Blokšots un izglāba situāciju šajā brīdī Kaspars Turks. Tagad Čenko, Sitņikovs, ir Moļinskis. Un līdz ar sirēnu. Met trāpa pa stīpu un Urga nenotver bumbu. Ir Moļinskis garām, Podnieks pēdējais pieskārās bumbai un bumba tiek dota Baskiem uzbrukumā 45-42 viņu vadībā. Joprojām viņi var uzbrukt 14 sekundes. Posliņčenko, ir Moļinskis. Sitņikovs tomēr dabūtu to bumbu starp diviem spēlētājiem un ar savām garām rokām uzspēja ātrāk pavirzīt bumbu pie sevis un guva 2 punktus. -5. Vefam, Podnieks. Lasmans. Lasmans met garām. Agrim, neiet ar metieniem šajā spēlē. Tā vienkārši sakot 10%. 10%. Komandas līderim tā nenāktos mēs. Tagad brīvs metiens Posliņčenko garām. Turks. Visam salīdzinoši nelielu augumu. Tomēr atkal vairākums tagad Urga. Dodas līdz grozam. Un pa ilgu. Rukovišņikovs bija viens pats. Viens pats bija Rukovišņikovs. Atlika tikai piespēlēt un būtu 2 punkti, bet tagad jāmet sodi. Viņi nobloķēja Laikovs, bet trāpīja arī par roku. Tagad redzam, kā Posliņčenko tiek atgriezts spēlēt, piecelts ar visiem ratiem, lai varētu ripot un ripināt tālāk. Tagad Urga sodmetienu līnijas. Elvis ir bijis precīzāks nekā Lasmans. Tagad ir 50%. Skatīsimies. Otrais metiens. Otrais metiens tomēr precīzs. 50% sodmetienu līnijas paliek Elvim, bet rezultāts 43-47, 3-50 jāspēlē 4. ceturtdaļā. Posliņčenko! Ai! Kāds būtu vismaz izstieps roku un nobloķējis, patraucējis mazliet neviens. Nespējām tikt arī mazajam Posliņčenko klāt. Līdz ar to rezultātā 49-43, -6. Podnieks izlaužās cauri aizsardzības zonai, bet viņu ar blokšotu aptur Sitņikovs. Tagad Pisarevs, Moļinskis, Laikovs. Labi, kad Urga patraucēja un bumba Vefam. Bet -6, 3-10. 3 minūtes, 10 sekundes jāspēlē. Urga nokrīt. Ātri tiek atpakaļ. Tagad Turks virzās tuvāk Basku aizsardzības zonai. Nostājās metienu pozīcijā. Diezgan tāls metiens un arī neprecīzs. Joprojām -6.
Kaut ko radikāli, vajag minūtes pārtraukumu paņemt un kaut ko izmainīt, kaut ko vajag darīt. VF Rīgā. Mēs negribam zaudēt pirmo spēli, bet šobrīd izskatās, ka -6. Pilnīgi pietiekoši. Siņikovs bīstami. Garām. Laikovs. Garām. Lasmans paņem atlikušo bumbu un virzās uz priekšu. Tagad Kaspars Turks. Nu, teikšu tā, pēdējā iespēja kaut ko darīt lietas labā, lai varētu izlīdzināt rezultātu un arī uzvarēt šajā spēlē. Tagad pret Turku divatā Postaņčenko, Urga. Sots. Sots pret Lasmanu. To veica Jermoļinskis. Nē, otrādi. Nu, viens rādīja tā, viens rādīja tā, bet, nu, lai kā ir. Baskiem bumba un Laikovs. Laikam uzliek punktu šīs spēles 51-43 plus 8, 2 minūtēs. Ratiņu basketbolā tā to ir grūti atspēlēt. Ja basketbolā to varētu ar vairākiem 3 punktu metieniem, tad šeit es domāju, ka ļoti grūti. Lasmans. Nu jā, Lasmans met garām pret viņu gan Sots. Siknikona trešā piezīme, bet jāspēlē minūte 44. Nu, agri vismaz. Soda metiens. Pirmais ir precīzs. Otrais. Otrais izlec ārā. -7, 44, 51 minūte, 35 jāspēlē un ļoti ātri un veikli tika garām mūsu presingam. Jermoļinskis 2 punkti. Minūte 34 paliek līdz 4. ceturtdaļas beigām. 53-44 plus 9 punkti Baskiem. Basku beņķīši ir arī Smaidi. Jā, teiksim tā, Rīgā. Latvijā mēs nebijām zaudējuši Baskiem, bet šodien laikam notiks pirmā reize, kad to izdarīsim. Nu, bet cerēsim, kamēr vēl spēlējam, kamēr vēl bumba būs pie mums un kamēr mums vēl ir metiena iespējas, mēs cerēsim, ka Vefs var kaut ko izdarīt. Šobrīd tātad zīmējam schēmas, kā ir jādara. Aigars Miklaus mēģina ieskaidrot, ka tādā veidā tieši vīrība jācīnās un jāizdara tā, lai mēs varam iemest to grozu. To grozu trāpīt ar bumbu grozā, basku grozā, bet vispirms ir jādabūna brīvs metiens. To mēģinās veidot Kārlis Podnieks. Kārlis Podnieks. Turkam. Turks. Virzās tuvāk grozam. Laiks iet. Piespēle nav precīza. Baski. Un sots Podniekam. Sānauts tiek izmests Poslaņčenko. Jermoļinskis, minūte 10 paliek. Līdz 4. ceturtdaļas beigām. Komfortabli jūtās Baski mūsu zonā, jo var paturēt bumbu, lai arī nemetīs pa grozu uzreiz. Bet laiks iet. Jermoļinskis, Laikovs. Laiks beidzās, bet 56 sekundēs 9 punktus atspēlēt ir diezgan nereāli ratiņu basketbolā. Kaspars Turks ievada bumbu spēlē. Pagaida, kamēr bumbu pāri centram Podnieks. Meklē Turku, bet viņš nosekts. Lasmans
neveikli darbojās, bumba gan paliek VFam, bet laiks iet 43,6 sekundes. Paliek līdz 4. beigām. Rīgas kausa 2016 starptautiskā turnīrā ratiņu basketbolā, un tā rezultātā VF Rīga aizved pirmo spēli, diemžēl pagaidām neveiksmīgi. Cerēsim, ka nākamās spēles Sporta centrs interneta portālā mēs redzēsim un varēsim komentēt uz pozitīvākas notas. Šobrīd Bērziņš nomaina Lasmanu. Un 35,6 sekundes līdz beigām. Vadībā +9, 53-44 ir Baskiņeva Stars, Pēterburga, Krievija pret VF Rīga. Jemoļinskis, Laikovs. Sešas sekundes paliek. Laikovs. Metiens kā Bratiņu basketbola grāmatā. Ābeces grāmatā, 10, 9, 8 sekundes paliek Turks. -11 mums Urga. Urga apliecina, ka nevaram mēs iemest. Un rezultātā 55-44 uzvar Nevastārs Baskī Pēterburga, Krievija pret VF Rīga. Līdz ar to šo spēli jums palīdzēja skatīties un komentēja Andris Ulmanis. Tiksimies atkal vēlāk.